demogrāfijas lietu centrs ir sagatavojis dažādus priekšlikumus ģimeņu atbalstam. Un tiek lēsts, ka nākamā gada budžetā tam vajadzētu papildus vēl 20 miljonus eiro. Savukārt premjerministrs Māris Kučins, kas ir teicis, ka par atsevišķiem jautājumiem ir vēl nepieciešama diskusijas ar pašvaldībām, par cik tas skar arī iedzīvotāju ienākumu nodokļa jomu, tur ir runa par iedzīvotāju ienākumu nodokļa atvieglojumiem. Kā jūs vērtējat demogrāfijas situāciju Ventspilī un kādam vajadzētu būt valsts un pašvaldības atbalstam? Nu, ar demogrāfijas tādām smagām problēmām vēsturiski vien no pirmajiem Eiropā saskārās, piemēram, Francija pēc Pirmā pasaules kara. Tā kā tā problēma ir nu, gana veca, un šīs problēmas risināšana ir ļoti specifiska un ļoti daudzšķaitināma. Te īsu un ātru atbilžu nav. Un tāds vai cits pabalsts demogrāfijas problēma nerisina. Jūs varat paši redzēt, lielākā, pēc statistikas redzēt, lielākā dzimstība un vairāk dzima nekā mira bija kad? Ot, kamēr jūs dzīvojat? Latvija. 80. Gadu pašas beigas, 90. Gads. Pareizi. Kāpēc? Tāpēc, ka bija atmoda, bija lielas cerības. Nu, tik būs, nu, mēs attīstīsimies un tā tālāk, ja? Tā. Un tad tās cerības sabruka, ka tā viss uz brokas laiku varbūt neatkarība de jure ir, bet, piedodiet, dzīves kvalitāte rīt uz brokas laika nemainās. Drīzāk otrādi viņa krasa samazinās. Un dzimstība aizgāja uz leju un mirstība uz augšu un izveidojās depopulācija, kas turpinās līdz šai baltai dienai 25 gadus. Tātad demogrāfija atrodas ne tik daudz starp kājām, cik galvā. Un demogrāfijas problēmas neatrodas kabatā. Tas atrodas galvā, tas ir ticība savai nākotnei un bērnu nākotnei. Un tā ir tā lielākais, kas ir jāsasniedz. Un, nu, ka jūs tur maksāsiet 8 eiro pabalstu mēnesī vai 12 vai 15, piedodiet, viens moderns pampers maksā 1 eiro. Un cik viņi jānomaina dienā? Nu, jā, bet, nu, protams, ka no vecuma šauba nav, jā. Pēc tam jau mēs tā kā cenšamies bez pamperiem staigāt. Bet es runāju pa zīdaiņa vecumu, jā. Nu, 6 mēneši. Bērnam, nu, cik tur vajag? Es neesmu skaitīsies. Nu, kad 10 vajag varbūt? Nu, kā? Nu, cik bieži jūs varat visu dienu viņu likt staigāt, jā? Nu, kaksis būs 3 reizes dienā, jā? Pareizi? Nu, tad jau automātā minimums, jā? No rīta, ka pamodīsies, jānomaina. Pirms gulētiešanas jānomaina. Nu, tad vēl pastāv. Tā kā tur, nu, labi, 8, jā? Nu, tā kā jūs to 8 eiro iztērējat pampiros, nu, gan modernus ir jau prastāk. Protams, var bambers var arī kā mūsu, manā jaunībā izmantoja citu, jā. Tā kā, ja vecākiem ir darbs un labi apmaksāts, un viņiem ir ticība nākotnē, viņiem nav problēmas ar bērndārs. Viņiem nav problēmas ar labu bērndārs, kas dot labu izglītību, kas labi aprūpē bērnu, kur ir labas skolas un viss kopumā. Un sabiedrībā ir populāri un pozitīvi tiek uztverts ģimenes ar bērniem. Un tas ir forši. Un atvainojiet, nu varbūt ne lielās, bet ir lepni par bērniem un arī bērnu skaitu. Nevis ir ar lepni ar to, ka staigā, var pastaigāties ar plus pliku pakaļu un klāt šitas te tas varavīksnes karoks, ja? Un ārlieta ministrs lielās nevis ar to, ka viņam ir 4 vai 5 bērni ģimenē, bet viņš lielās ar to, ka viņam ir netradicionāla seksuāla orientācija. Ko jūs gribat, kāda demogrāfija? Ārlietu ministrs. Kas tā pa piemēru? Kas tas pa piemēru? Nu, paklusējiet tev tā, ko tu lielies? Tādī tā, man tas skats. Protams,
Bet jums jau jānoklē viss laukums, jūs saprotat. Nevajag iedomāties, ka jūs iedosiet tam, tur vairāk mazāk to naudu, ar to tas tiks atrisināts. Tā ir jau valstis, kur gan tie atvaļinājumi ir mazāki, bet bērni vairāk. Tā lieta. Kā jūs prognozējat, vai šis jautājums varētu būt tāds diskutabls koalīcijā, vai varētu būt drūk panākt vienošanos par šo te atbalstu? Saprotat, tagad runā par budžetu. Nu, paskatieties, ja jūs paskatieties par ko, kur budžetā, nu, kur naudu vajag dot, ja? Visu laiku iet runa par patēriņu, pareizi? Tur vairāk patērēt. Nu, cik te 10 litrus var ieliet? Nu, nevar, nu. Nu, te ir tik, cik ir. Nu, bet rīt atkal vajadzēs to tēju, pareizi. Nu, tad jābūt kaut kur, lai ūdens būtu. Nu, kaut kāda tēja, kaut kāda liepziedu vai kaut kāda tamlīdzīga, ja? Nu. A cik runā par to, kā mēs vairāk nopelnīsim, kā būs vairāk labi apmaksātas darba lietas? Ka īpatnē nodarbināto skaits, kas saņem algu, minimālu algu, ka viņi būtiski samazināsies. Un ka pensijā cilvēki ies nevis ar, kā pagājušā, tur bija 290 eiro, bet ies vismaz 590 eiro. Nu, saprot. Nu, tur jau tas ir galvenais, lai būtu labi apmaksāts darbs, stabils darbs. Un ja jūs pat varat riskēt vienā vietā, vai pazaudēt, tad jūs zināt, ka jūs citur atradīsiet. Ja? Ka ir darba spēka deficīts, nevis ir pārpalikums un visi tie, kas un bezdarbs ir tikai tāpēc, tur 9%, ka tie pāri aizbraukšu prom, vienkārši tur bezdarbnieki aizmukuši no šeienes, tāpēc viņi te nav, ja viņi strādā kaut kur citur. Nu tāds, tā kā tur, es domāju, ka tur stipri vienkārši. Un jādot iespēju cilvēkam pašam nopelnīt. Ja jūs būvējat valstu uz pabalstiem un pabalsti, jūs neuzbūsiet neko radošu un dinamiski attīstīt. Cilvēkam jādot ir makšķeri, nevis pavēlti jāpiedādā pūšas zivis. Un bez tam viņš vēl saka, kāpēc viņi tā smaržo. Un, protams, viņam taisnīgā kujusti. Bet, nu, tu var nopēt pats un tūlīt izcept noķert svaigu zīvi. Nu, kruta. Bet, nu, jāprot noķert, jā. Nu, tā. Jā. Bet mani skumdina tas, ka nav par stāsti, kā patērēt. Tas arī vajadzīgs, bez tā nevar būt, jā. Bet pie mums mēs ejam tādu ļoti izteiktu sociālismu ceļu valsts attīstībā. Ļoti izteiktu sociālismu ceļu. Un tas sociālisma modelis, viņš aizvien vairāk. Viņš dzen to no nabaga valsti kokā, bet termostā. Tāds viņš ir tāds, ja? Labāk tad nopelnīsim. Nopelnīsim vēl vienu termostu, būs divi termostu. Bet nu, tas ir jānopelna. Nu kā? Nu, okay, mums tevot sems miljardus dāvina, nu labi, tad jā, bet viņš nevienu santīmu nedāvina. Viņš tikai izmanto mūsu pavēlti.